Čau visiem, mēs atradāmies veikalā Kokos, Lašpaša iela 92, pirmā stāva sieviešu nodaļa. Es jau parādīju diezgan daudz video ar mūsu jakam, bet ir pienācis laiks parādīt jums jakas speciāli priekš grūtnieciem. Jo nevienai grūtniecei negribas staigāt visu ziemu savā vīra milzīgā jaka, bet bieži vien tā arī sanāk, jo atrast specializētas jakas priekš grūtnieciem ir ļoti, ļoti grūti. Bet mēs esam padomājuši par jums. Un tūlīt parādīšu dažas no variantiem. Tad mūsu pirmais variants ir ļoti skaista, silta un ļoti mīkstā jaka, pagarināta, un galvenais ir ļoti skaists tonis, roza tonis. Paskaties, cik ērts viņam ir kapucis, un vēl šeit kakla daļa, viņa noteikti palīdzēs jums noturēt vēju, jums būs daudz, daudz siltāk ar viņu. Tālāk, tāda pati jaka man vēl ir pelēka krāsa. Lai parādīsim, kā izskatās pelēka krāsa. Pievērsiet uzmanību arī tam, ka tieši šajā jakai vēl ir dubultais tāds karavais slēdzējs. Viņa no sākuma taisies šeit un vēl pa virsu ar pogam. Tas noteikti vēl palīdz noturēt siltumu. Tātad šīs tonis arī ļoti skaists, piestāv ļoti, ļoti daudziem apģērbiem. Tā, mūsu nākamais variants. Starp citu, jā, šis jakas man ir no S līdz XL izmēram, un šobrīd mugura mūsu modelē bija M izmēri. Nākamā jaka jau ir vairāk tāda klasiskākā melna jaka ar dabīgo kažokādu. Ļoti labs variants tam sievietam, kas grib izskatīties ļoti stilīgi un kas grib savu kaut kā tādu īpašu jaku. Tātad pats labākais viņa ir tas, ka viņa ir milzīga kažokāda, ļoti miksta un ļoti forša. Starp citu, arī šobrīd mugura ir M izmērs un šīs jakas man ir no S līdz XL izmēra. Vēl ir labs labums tas, ka kapotas taisas cietā ravai slēdzē. Tas noteikti palīdz tam, ja, piemēram, jūs gribat vienkārši ātri iemest telefonu kabota, viņš noteikti neizkritīs. Tālāk. Vēl viena jaka, arī ar dabīgu kažokādu. Ļoti skaists tāds maigi roza tonis. Šī jaka ir diezgan līdzīga iepriekšējai, bet viņa savādāk sēš, viņa ir ļoti ar skapucis, starp citu kažokādu viņa ņemas nost. Un kabatas jau bišķiņ savādāks, bet manuprāt, kad tādas krāsas vienkārši pasvītro sieviešu skaistumu, tāda skaista perioda. Un vēl viens mūsu variants ir jaka ar dabīgo kažokādu. Bet jau tāda interesanta, skaista tāda zaļganē zīla toni. Arī ļoti skaista kapucis, ļoti skaista forma, un joprojām mūsu modelē ir izmērs mugura M. Bet šīs jakas mums ir arī no S līdz XL izmēram. Un mūsu pēdējais variants ir ļoti mīkstā un silta melna jaka. Šeit jau būs mākslīga kažokāda. Un labums viņa ir tas, kad viņa uz leju bišķiņ sašaurinās, jo bieži vien, kad tu atrod savu jaku, kas der, piemēram, grūtniecības laika, no lejas bišķiņ pūš vējš, bet šajā gadījumā, ja, viņa sašaurinās uz apakšu, bet tāpat laikam, jo lielāks paliek tavs vederiņš, tu vari vienkārši attaisīt šeit no sāna, un tad, principā, tev paliek vairāk vietas. Līdz ar to šī jaka, man liekas, ka ir ļoti, ļoti tāda funkcionāla, tu vari jau sakt viņu vilkt, ka tev vēl ir pavisam mazais puncīts, un turpināt viņu vilku līdz pat 9. mēnesim, un mēs zinām, kā mēs izskatāmies 9. mēnesī, vederiņš ir jau diezgan liels. Ļoti laba jaka, es domāju, deras katrai, arī šobrīd mugura ir M izmērs, un mums viņa ir no S līdz XL izmēra. Tāpēc, mīļās grūtniecies, ja jums līdz šim brīdim bija ļoti grūti atrast jakas un vajadzēja staigāt milzīga jaka sava tēva vai sava vīra jaka, tagad ir pienācis laiks, kad jūs varat būt ļoti skaistas šajā ziemē. Tāpēc brauciet pie mums uz veikalu Lašpaša iela 92, kur jūs satiks ļoti forši konsultanti, kuri palīdzēs ar izvēli. Mums ir liela stāvvieta, garšīga kafija, bērnu sturīts un ļoti daudz pozitīvas emocijas. Tāpēc gaidam jūs ciemos. Bet ja nevarat vienkārši atbraukt pie mums uz vietas, tad jūs visas šīs jakas varat apskatīties mūsu mājaslapā www.kokoshop.eu un pasūtīt to sev mājas. Un starp citu mums ir ļoti daudz arī grūtnieču drebes un tagad vēl nāk ap simtiem jauniem džemperi speciāli grūtniece. Tāpēc pasteidzies un paskaties mūsu jaunumus. Gaidam tevi ciemos, paldies tev par uzmanību. Čau!